Cik reizes mēs neesam gājuši garām šim apgādes zvaigznes ABC grāmatu namam Valdemāra ielā? Cik reizes mēs neesam filmējuši šo ieeju? Un kaut kas šeit ir mainījies. Atsauksim atmiņā pagājušā sestdienas 11. septembra notikumus, kad šī nama saimniecei Vijai Kilblokai un Latvijas kultūras ministram Intam Dalderim sākās notikumiem bagāta un pilna diena. Šodien, kā jūs zinat, ir arī Raiņa dzimšanas diena, 145 gadi. Mēs esam arī izdevuši Raiņa dzejas krājumu par kuģi šai dienai. Un šī diena ir īpašā gadā, kas Latvijā ir lasīšanas gads un zvaigznē Latvijas bērnu autoru gads. Tā kā pašlaik ir daudz labu jaunu autoru, zvaigznes darbiniekiem radusies ideja veidot slaveno autoru zvaigznāju. Tie būs tautā iecienītāko autoru roku atlējumi. Un pirmais atlējums ir tapis godinot populārās latviešu bērnu grāmatu ilustrētājas Margaritas Stārstes darbu mūža garumā. Atlējuma autors Aivars Vilipsons, kurš pēdējā laikā ražīgi strādā, sadarbojoties ar zvaigznes apgādu. Zvaigznāja atklāšanā sveicienus un pateicību no savas vecmāmiņas Margaritas Stārstes atnesis viņas mazdēls. Gribās gluži kā bērnībā uzpūst ziepju burbuļu. Gan tagad man tie vienmēr atgādinās Latvijas Nacionālo lasīšanas kongresu bērniem. Tas norisinājās pat netālu Latvijas Nacionālajā teātrī un bija otrais svarīgais notikums pēc slavena autora zvaigznāja atklāšanas. Latvijas Nacionālajā bērnu lasīšanas kongresā 2010. Šis ir skaistākais kongress, kādā man ir nācies piedalīties. Jo redzot šīs rindas pēc autogrāfiem un lasošus bērnus, tas tiešām dod katram izdevējam prieku strādāt. Gal galā pieaugušie, kas mēs te esam, ļoti atbildīgi par to, lai mūsu bērni lasītu. Un kādēļ mums to vajag? Tādēļ, ka bērni mūsu nākotni, tikai lasoši bērni, tikai gudri, izglītoti. Sirds izglītoti bērni būs tie, kas mūsu valsti nākotnē, kas dzīvos mūsu valstī un kas tad arī nodrošinās to, ka mūsu valsti tiešām tālāk būs tāda, kādu mēs viņu gribam redzēt. Paskatieties, cik tie ir brīnišķīgi šie burbuļi. Ar fantastisku krāsu un līniju, gluži kā tie tēli, ko rada bērnu grāmatas autori. Burbuļi, kas liek pieredzējušiem sirmiem rakstniekiem iejusties bērnu pasaulē. Uz savas ādas to aicināts reāli izjust rakstnieks Vladimirs Kaijaks. Ļoti skaisti. Visa pasaule izskatījās pavisam citādi nekā no tās puses, ko es skatījos no šīs puses. Cauri ziepju burbuļi. Tas ir vērišķīgi. Mums tad, kad ir bēdīgs prāts ikdienā, vajadzētu tik pa laiciņam uzpūst drusīm burbuļus un ielūkoties viņus. To kongresā vienā no daudzajiem pasaukumiem palīdz uzbūrt iluzionisti Dace un Enrico Pezzoli. Notiek brīnumi Margaritas Stārstes pasaku valstībā. Turpat arī apgādes zvaigznes ABC, palīdzot Nacionālā teātra Sprīdītim, godina savus autorus. Viņu ir daudz rakstnieki un mākslinieki, kuri pēdējā laikā radījuši dažādu raksturu grāmatas bērniem. Gan fantastiku, gan romānus par skolu, gan asprātīgi noformētus dzejoļus. Autogrāfa mednieki medī visus, bet vislielākais uzbrukums tiek Vikam. Man ir jāiedarbina sevi. Parasti tā ar mani notiek, ka es sevi iedarbinu to bērnu, kas mani ir iekšā. Un protams, ir jāzina arī psiholoģija, cilvēku psiholoģija vispār un bērnu uztvers īpatnības. Un ja to visu tā patur prātā un apvienojumā ar savām spējām, cik no autoram Dievs ir devis tās spējas, tad tas rezultāts nu, tāds ir. Es tikai par rezultātu kvalitāti es neņemos spriest. To lai spriest lasītājs, bērni. Esmu pārliecināts, ka grāmata kā literatūras izteikšanas forma ir mūžīga un būs vienmēr. Jo var jau arī būt tāda situācija, ka elektrība no planētas pazūd. Jo tehnokrātija un vispār tehniskā civilizācija, tā ir trausla lieta. Te tā ir un te tā nav.
Un mēs zinām, ka Dienvidslāvijas kara gadījumā dažās dienās vienkārši likvidējās. Viss tika likvidēts ar kardarbības rezultātā. Cilvēki acu mirklī nokļuva alu laikmetu cilvēku apstākļos. Un kad nav elektrība, kāda jēga ir datoriem un kāda jēga ir internetam, tas viss pārvēršas par tukšiem lūžņiem. Bet grāmata var saglabāties daudz, daudz ilgāk. Bet kā šī jūsu jaunā grāmata, ar ko saturā varētu ietekmēt tādu pozitīvu attīstību? Manuprāt, veiksmīgi izdevēji ir atraduši veiksmīgu tekstu grāmatas 4. Vākā. Noraksturojot šo grāmatu, un es pat negribu citēt un lasīt, bet auditorija un adresāts faktiski tas ir pamatskolas vecuma cilvēks. Apmēram, ko viņš dara grāmatā? Viņš kaut ko. Nu, iedomājieties, ko var darīt cilvēks vecumā no 3. Līdz 9. 8. 9. klasē. Visas tās problēmas, kas ir tādam vecumam, ir aktuāls, te arī tiek vairāk vai mazāk apskatītas. Kāpēc atbrauc tik tālu no Latgales? Nu, ļoti interesējā rakstniekus satikt un arī palikt autogrāfus. Gribas redzēt, kādi viņi ir, kuras grāmatas sarakstījuši. Kādi ir? Nu, patīkam iepazīties. Kļūdas labojums. Neesam vēl raidījumā dzīvīt par šādu grāmatu runājuši. Un tā būtu vai fantastika, kas tagad ir, vai arī skolas romāns. Kas tas ir? Ka skolas romāns. Es esmu skolotāja un tas ir skolas romāns. Kaut gan īstenībā es mācu ne jau tādas lietas, ka varētu domāt, ka es rakstītu grāmatas par skolniekiem, jo es mācu arodu vidusskolā celtniecību zēniem. Jā, bet par cik man ikdiena paiet kopā ar jauniešiem, tad, protams, kā tad, kad bija jārakstā oriģināla literatūras jaunatnei konkursam, tad man bija ko uzrakstīt. Stāsts visu laiku ir par, šajā grāmatiņā ir par to, kā bērnams, kas bērnams vairāk vajadzīgs. Tā ir ģimene, vecāki, sirds, mīlestība, siltums, tas pēc kā katrs bērns ilgojās. Un ja gadās dzīvē sastrādāt kādas kļūdas vecākiem, tad tas iespaido arī bērnu. Vai šīs kļūdas pēc tam ir iespējams izlabot, tas katram pēc tam jādomā. Kristers jau lasa, sāk lasīt. Nē, es vēl nelabāk lasīt. Tu kādu burtu jau pazīsti? Tikai ovīts burts un tikai kā viedu burtu eludes. Es visu rakstu pēc kārtas, tikai datorā. Mēs lasam katru vakaru pasakas viņam. Līdz ar to rādam arī tos burtus un tādā veidā radinam pie tā, ka grāmatas ir svarīgas un nozīmīgas. Protams, tāpēc, ka viņam rodas jautājumi pasakas laikā un pasaka, kurā gadījumā jālasa ar intonāciju, lai bērns viņu saprastu. Un, protams, ka uz jautājumiem paralēli atbildot, arī tā pasakas lasīšana izveidojas. Nu, pasaka kļūst divreiz garāk aptuveni, lai paskaidrotu vēl visu un lai viņš saprastu. Sēkas. Atnāk ziema, atnāk sala, silta gultas, salūzusi, siltas sēkas, nokritušas plīki, aiztek ziemu bērnu. Vai tiešām tā problēma ir tik aktuāla ar bērnu lasīšanu šodien, ka jārīko kongress? Jā, es domāju, ka ļoti aktuāli un labi, ka viņš vispār tāds pasākums tiek organizēts, jo, manuprāt, iespējas bērnam lasīt un arī bērnu prasmes mazinās ar katru brīdi. Un mēs varam par daudzām gudrām lietām runāt un domāt par daudziem sasniegumiem, bet ir kaut kādas pamatvērtības un kaut kādas pamatlietas. Un ja mēs par tām nedomājam, tad nav citreiz. Mēs citreiz domājam par to, kā mājai uzcelt skaistus augšējos stāvus, bet pašas pamats, jo mēs aizmirstam, tie ir jāceļ. Un lasīšanas veicināšana, un lasīt prasmes un iespējas katram bērnam lasīt, katram cilvēkam lasīt, tas ir ļoti būtisks. Es kā skolas bibliotekāra, tā pavisam no vienkārša skatu punkta, es ļoti gribētu, ka man ir vairāk naudiņas, ka es varu atļauties nopirkt ne tikai tik pašas nepieciešamākās mācību grāmatas, bet ka es varētu atlicināt naudiņu un nopirkt tās skaistās bērnu grāmatas, ko tagad tiešām izdevniecības laiž klajā un
un bērni ļoti labprāt, es pat teiktu, ka tā nav taisnība, ka bērniem netiek lasīt, ka bērniem patīk grāmatas, un ja vien varētu kaut kā ieinteresēt, un ja būtu bērniem, ko piedāvāt skolā, viņi labprāt lasīt, jo, kā zināms, tā finansiālā situācija ir tik sarežģīta, un bērniem daudziem, ļoti daudziem, īpaši laukos bērniem, nav iespējams mājās iegādāties to grāmatiņu. Lūk šie brīnišķīgie ziepju burbuļi, nevēl tos bieži salīdzina ar mūsu solījumiem, ar pieaugušajiem solījumiem, jo tie ir tikpat gaistoši un plīstoši, arī valsts mērogā. Skola bibliotekā ir jābūt gan jaunākajām pašmāju autoru grāmatām, gan ir jābūt ārzemju labākajām grāmatām. Turklāt, skolotājiem, lai viņam būtu iespēja bērniem uzdot vasarā vai brīvajā laikā lasīt grāmatu un pēc tam analizēt, šo grāmatu. Skola bibliotekā ir jābūt pietiekamam vienas grāmatas skaitam. 90. Gadu sākumā iepirka grāmatas atbilstoši skolēnu skaitam katrā klasē. Ja bija divas klases, tad atbilstoši divi klašu komplekti. Šobrīd šāda prakse vairs nepastāv, un mēs gribam aicināt tātad atbildīgās ministrijas domāt par lasīšanas nodrošināšanu. Diskusija, kas sākumā izklausījās kā formāli apgalvojumi, tomēr vēlāk pārauga sarunā ar satrauktiem pedagogu un bibliotekāru viedokļiem. Pie tam šī nebija nevienas partijas vai deputātu priekšvēlēšana cīņa. Galvenie atzinumi bija ļoti nopietni, kuriem pašlaik vēlēšana kampaņu laikā neuzskat pat par vajadzību pievērst uzmanību. Valstī trūkst izpratnes un vienotas programmas bērnu lasīšanas veicināšanai. Latvijas skolēni ārpus skolas lasa ļoti maz. Dramatiski samazinājušās publisko bibliotēku iespējas iepirkt jaunas grāmatas. Lai gan Latvijas satversme nosaka bezmaksas pamatizglītību, valstī skolām ir noteikts iepirkums 0,79 lati uz vienu skolēnu mācību grāmatu iegādē. Igaunijā tie 30 eiro, Lietuvā 20 eiro. Tiek pārkāpta ANO bērnu tiesību konvencija, kas paredz sekmēt bērnu grāmatu izplatīšanu. Vēl vairāk, pat diskutē par PVN palielināšanu grāmatām. Kongresā tiek pieņemta rezolūcija mainīt situāciju. Ja literatūras stundu skaits samazinās, neskatoties uz to, ka mums šobrīd jaunieši ir aizvien mazāk lasoši, tad es neredzu iemeslu, kāpēc mēs drīkstējām atļauties literatūras stundas samazināt. Mani mazliet uztrauc, ka šodien šajā diskusijā nepiedalījās praktiski neviena no atbilstošajām ministrijām, tas ir kultūras ministrija un izglītības ministrija, speciālisti, kuru kompetencēs būtu rūpēties vai veicināt, izstrādāt likumdošanas aktus, kas šo procesu veicina pēc būtības. Viņu kompetencē būtu arī atbildēt uz jautājumu, vai ir izglītības politika izstrādāta un kāpēc tās līdz šim brīdim vēl nav. Ja ministrijas pašas to nedara, tad, manuprāt, tā ir sabiedrība, tās ir tās sabiedriskās organizācijas, kuras vai institūcijas, kuras ikdienā saskaras ar šīm problēmām un kuras varētu prasīt. Es domāju, ka šīs dienas kongresa rezolūcija, kurā mēs norādīsim, ka izglītības politika ir nepieciešama izstrādāt un kurā mēs aicināsim abām ministrijām sadarboties, ir pirmais solis. Ir veikts liels starptautisks pētījums par bērnu lasītprasmi, kurā piedalījās 39 valstis, un Latvija ir pēdējā vietā skolēnu attieksmes ziņā pret lasīšanu. Mūsu skolēniem starp visām pētījumā esošajām valstīm ir visnegatīvāka attieksme pret lasīšanu. Un tas ir fakts, kas liktu satraukties visai sabiedrībai un noskaidrot tos iemeslus un tos novērst. Mēs kā izdevniecība redzam to, ka grāmatu nepietiek bibliotēkās, kas nodrošina, kas ir tas, tā institūcija, kas nodrošina vienlīdzīgu piekļuvi grāmatām. Bet mēs, visādu brīnumu vidū vērojot bērnus un vecākus, kuri sestdien bija ieradušies Nacionālajā teātrī, tomēr redzējām viņu ieinteresētību gan par daļrunāšanas konkursu, gan grāmatām un to autoriem, gan mazuļu skoliņu Kivī. Ja tāda lasītāja būtu vairāk, vairāk būs arī gudru un izglītotu cilvēku Latvijā. Mēs atkal esam izsludinājuši konkursu bērnu grāmatu autoriem. Gan teksta, gan ilustrācijas, gan kopā mēs aicinām visus potenciālos autorus rakstīt, zīmēt, nākt pie mums uz izdevniecību. Jo jūs redzat šajā Nacionālajā bērnu lasīšanas kongresā, cik daudz ir to bērnu, kuriem joprojām grāmata ir pati svarīgākā.
bet vēl kāda aktualitāte. Mēs esam Vecrīgā, šis ir man tāds sens sapnis Vecrīgā, medus veikals. Un šis uzaicinājums ar šo gadsimtu aplūkošanu, es domāju, ļoti iederās senajā Rīgā. Šīs senās pamatīgās vērtības ar šīm jaunajām šī gada radītām vērtībām, višu vērtībām, es domāju, ļoti labi iet kopā. Te ir viss medus tikai no manas dravas, tā kā tas ir visos manos veikaliņos. Un nu, vērtības populārākā lieta, un kas ir šī saldā lieta no bitēm, tas ir bišu medus, kurš arī ir vairāk kā 12 veidi šeit piedāvājumā. Gan, teiksim tā, gan rūktens, gan saldāks, gan šķidrāks, gan cietāks savā konsistencē. Un ir arī lietas, ir kārumiņi, kas ir dzērvenes medū, kas ir vieksti medū. Ir lietas, kas, ko bites lieto savā veselības ārstēšanā, šīs propolis, kas ir unikāls dabas produkts. Un arī cilvēkam viņš ir unikāls. Tad ir bišu maize, zietputekšņi. Nu, un pārējās labās lietas, kas tik vēl no bitēm ir rodamas. Lai iegūtu šīs atsevišķās lietas, ir ar bitēm jāprot sadzīvot. Un ir jāizprot bišu dzīve. Dravniekam ir jābūt pietiekoši lielai pieredzei. Un tad mēs varam iegūt šīs monofloros medus. Un tad medus kļūst ne tik vien kā saldviela, bet arī to jau zinās tuvāk pastāstīt dakteri un dziednieki. Viņš būs daudz personīgāks uz mūsu orgāniem kā nu, atsevišķām lietām, kā vajadzībām, kas var mūs palīdzēt mūsu ikdienas veselības veicināšanā. Un šīs vaskas veces dod telpai, dod dezinfekciju. Pirmkārt, sadegot šīm ēteriskām eļļām, kas ir vaskas vecē, mums iet bojā visādi lidojoši vīrusiņi un tā tālāk normālā istabas izmērā, kā šeit, piemēram, medus istabā. Tā kā viss šeit notiek, vajag nākt ciemos.